Re, viss ēters ir te! Jau šo piekdien Lūznavas muižas parkā ar citiem instrumentu ansambļa Perpetuum Ritmico koncertu tiks atklāta pikniku vasara Lūznavā. Aicināt ikvienu visu vasaru izmantojot muižas parka pikniku zonas, satikties ģimenes lokā ar draugiem vai kolēģiem un arī veidot pašiem savus svētkus. Bet plašāk par vasaras programmu Lūznavā šobrīd runāsim ar Lūznavas muižas pārvalnieci Ivetu Balčūnu un kultūras projektu vadītāju Ingu Žirguli, kā arī ar ansambļa Perpetuum Ritmico dalībniekiem. Labrīt! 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 Labs rīts! Prieks jūs redzēt šajā rītā. Nu, izskatās, ka Lūznavas muižas kolektīvs noskaņots darbīgi šajā vasarā. Ivetā, vai es pareizi saku? Jā, tieši tā. Labrīt! Sveiciens no saulainās Lūznavas muižas terases. Labrīt! Labrīt, labrīt! Saule spīd tiešām jūs acīs. Inga, sakiet, ko tad šī vasara nesīs mums visiem Lūznavā un kādi pasākumi gaidām? Jā, šovasar mazliet citā formātā, kā jau ierasts šogad, arī Lūznavas muižā nenotiks mūsu gada lielākais un īpašākais notikums mākslas pikniks, bet mākslas piknika koncertus esam sadalījuši mini koncertos un mini notikumos visas vasaras garumā. Jā, un viens no šiem notikumiem tad būs arī ar Perpetuum Ritmico piedalīšanos, par to nedaudz vēlāk, bet par drošības noteikumu ievērošanu un nodrošināšanu pasākumu norises vietā pie jums Lūznavā. Nu, mēs esam tāpat kā droši vien citi koncertu rīkotāji maksimāli pielāgojušies jaunajai situācijai un esam savus pasākumus iekārtojuši vai pārkārtojuši tā, lai tie ir droši, un interesanti visiem apmeklētājiem. Un vasaras piknika pirmais koncerts notiks ārā. Un mums Lūznavas muižai apkārt ir Rāznas nacionālais parks ar brīnišķīgu dabas ainavu, ar brīnišķīgu daudz skaistām vietām, kur var vienlaicīgi klausīties koncertu un arī piknikot, varbūt paņemot līdz savu piknika grozu draugus, radus vai ģimenes lokā un ļoti droši arī, teiksim tā, nosvinot šo vasaras sākumu. Jā, un kā jau minējām, tātad pikniku sezonu Lūznavā atklās ansamblis Perpetuum Ritmico. Puiši mums šorīt arī pievienojušies. Sakiet, Lūdzu, nu, vēl dažu dienas līdz piekdienai ir atlikušas. Kāds noskaņojums? Nu, fantastisks noskaņojums. Superīgi ir ārkārtīgi liels prieks, kad pēc vairāk mēnešu pārtraukuma ir atgriezusies koncertdzīve un ir iespējams atkal uzstāties un uzstāties tai skaitā arī dzīviem klātesošiem cilvēkiem. Kāda gatavība koncertam vai programma jau noslīpēta un izdomāta līdz galam? Nu, programma ir izdomāta, noslīpēta līdz galam, līdz piekdienai, kā mēs jau noskaidrojām, vēl ir laiks, bet tāpēc esam arī savākušies šodien, lai mazliet arī kaut ko parādīt jums no sava, kā saka, darba procesa. Jūs esat gatavi mums mazliet tā teikt iesildīt piekdienai? Jā. Nu tad lūdzu vārds jums un jūsu instrumentiem. Jā. Aiziet. Thank you.
Nu, ko lūk, par Petam Ritmikam puišam iesilda piekdienai, un piekdien tiešām paldies jums liels piekdien Lūznavā pikniks, ļoti ritmisks, kā mēs varam izsacināt. Mēs noteikti novēlam labu laiku piekdien, un atgādinām vēlreiz visiem, ka, protams, jāievēro arī drošības prasības. Paldies! Paldies visiem par sarunu šajā rītā. Nu, mēs te studijā vienīgais varam ar pilspalpa krūzīti nedaudz paritamizēt.